Mans vārds ir Dāvis Stalts, esmu Līvs un Rīgas patriots. Pēdējos 5 gadus esmu darbojies Āgenskalnā, kopjot un popularizējot alternatīvās kultūra vidas telpu. Šobrīd ir pienācis tas brīdis to visu darīt jau augstākā politiska saimnieciskā līmenī. Tāpēc esmu nolēmis kandidēt uz Rīgas domi. Nevienam Āgenskalnam vai Pārdaugavai strādāšu, bet tam, lai Rīga arvien vairāk līdzinātos mazai Berlīnai, lai kultūras jomā mūsu budžeta līdzekļi tika izlietoti vairāk kvalitātē, nevis kvantitātē. Un, protams, plānojot pilsētvidi, mēs ļoti lielu uzmanību pievērsīsim jaunajiem projektiem un to izvērtēšanas un apstiprināšanas caurspīdīgumam. Mums visiem ir svarīgi, kāda izskatās mūsu Latvijas galvaspilsēta Rīga. Mēs nodrošināsim šo būvprojektu caurspīdīgumu. Uz tikšanos vēlēšanās! Darām!